Visi cīnītāji par līdztiesību ir cīnītāji līdz zināmam brīdim, kamēr līdztiesība tiek sasniegta. Tad viņi konstatē, ka tas nesniedz vēlamo satisfakciju, gandarījumu un cerēto sajūtu. Tad tiek prasītas privilēģijas, kvotas, garantētas vietas padomēs, valdēs, varas institūcijās. Interesantākais sākās ar prasībām par garantētām vietām uz vēlētām pozīcijām un privātos uzņēmumos, nodrošinot noteiktu pārstāvniecību. Tajā mirklī, aizrādot, ka vairs nav ne vienlīdzība, ne līdztiesība, tiek izspēlēta upura kārts. Iepriekš pret konkrēto grupu ir izturējušies slikti, tagad ir viņu kārta. Seksuālās minoritātes, atšķirīgās rases vai sociālās grupas pārstāvji uzskata, ka pēc līdztiesību sasniegšanas, kad svars iegūts, tikai pamatot ir pieprasīt parādu atdošanu, jo tiem tas pienākās. Tāda lūk izpratne par līdztiesību.